šovakar raidījumā. Noslēgusies aptauja par Jēkabpils novada attīstību. Salas ciemā vandaļi radījuši bojājumus āra trenažieriem. Noslēgusies Jēkabpils novada pašvaldības veiktā aptauja, kuras mērķis bija uzzināt iedzīvotāju viedokli par novada attīstību aizvadītajos 3 gados. Aptaujā piedalījās 284 cilvēki, no kuriem vairāk nekā trešā daļa ir no Jēkabpils pilsētas. Vairums aptaujas dalībnieku, 52%, ir drīzāk apmierināti ar dzīvi Jēkabpils novadā, bet apmierināti ir 14%. Neapmierinātību pauduši kopumā 32% respondentu, savukārt 2% nav konkrēta viedokļa. Savukārt pašvaldības darbu pēdējo 3 gadu laikā vairums respondentu, 58%, novērtējuši kā drīzāk apmierinošu vai apmierinošu. Negatīvāku vērtējumu snieguši 37% aptaujāto, savukārt 5% nav konkrēta viedokļa. Visbiežāk iedzīvotāji norādījuši, ka vietvarai būtu nepieciešams nodrošināt atklātību un pārredzamību savā darbībā, samazināt birokrātiju un uzlabot komunikāciju ar iedzīvotājiem. Infrastruktūras jomā respondentus visvairāk neapmierina ceļu un ielu stāvoklis. Ar Jēkabpils pilsētas autoceļiem nav apmierināti 110 aptaujātie, bet ar ceļiem pagastos 104. Arī ieteikumu sadaļā daudzi iedzīvotāji uzsvēruši nepieciešamību sakārtot autoceļus, kā arī piesaistīt investīcijas infrastruktūras sakārtošanai lauku teritorijās. No visiem infrastruktūras jomas pakalpojumiem aptaujas dalībniekus visvairāk apmierina ūdens apgādes un kanalizācijas pakalpojumi. Daudzus aptaujātos neapmierina uzņēmējdarbības vide un atbalsts uzņēmējdarbībai. Iedzīvotāji norāda, ka pašvaldībai nepieciešams piesaistīt investīcijas ekonomikas attīstībai, uzlabot infrastruktūru, vairāk atbalstīt inovācijas un jaunradas projektus, kā arī sniegt lielāku palīdzību mazajiem uzņēmējiem. Aptaujas dalībnieki uzsver, ka pašvaldībai būtu jāpievērš lielāka uzmanība sabiedriskās kārtības nodrošināšanai, it īpaši pēc 7:00 vakarā, lai cilvēkiem nebūtu bail iziet uz ielas. Izglītības jomā daudzi aicina pašvaldību saglabāt mazās skolas, lai nodrošinātu izglītību arī lauku teritorijās. Tāpat aptaujas atbildēs izskan aicinājums piesaistīt un uzturēt jaunus speciālistus. Tas attiecināms arī uz medicīnas jomu. Respondenti norāda, ka ir apgrūtināta ārstu pieejamība, jāgaida garās rindās pie medicīnas speciālistiem, tādēļ būtu jāveicina jaunu ārstniecības speciālistu piesaiste un veselības aprūpes pakalpojumu pieejamība arī lauku teritorijās. Vairāki respondenti norādījuši, ka novadā trūkst aptieku un zobārstu. Kultūras un sporta jomā iedzīvotāji vēlas daudzveidīgākus pasākumus, kā arī dažādas izklaides vietas, piemēram, modernu peldbaseinu un spā centru, kinoteātri un bowlingu. Atzinīgāk vērtētie pašvaldības darbi pēdējo 3 gadu laikā ir reakcija plūdu gadījumā un komunikācija ar iedzīvotājiem, aizsargdambja pārbūves uzsākšana, pilsētas labiekārtošana, ceļu remonti, kultūras pasākumi, gājēju celiņu izveide, brīvpusdienas bērniem un Ziemassvētku saldumu paciņas pirmsskolas vecuma bērniem, kā arī citas iniciatīvas. Sīkāk ar aptaujas rezultātiem var iepazīties portālā Jēkabpils laiks. Jēkabpils novada salas ciema Birzītē uzdarbojušies vandaļi ir radīti bojājumi brīvdabas trenažieriem, kurus pirms 2 gadiem atpūtas vietā uzstādīja biedrība Holista. Trenažieri un to uzstādīšana toreiz izmaksāja 8000 eiro, ko finansēja lauku atbalsta dienests un pašvaldība. Tagad vairākiem trenažieriem izskrūvētas skrūves un sabojātas konstrukcijas. Biedrības pārstāvjiem ir aizdomas, ka to izdarījuši jaunieši. Sieviete viena zvanīja un tāda visu stāstīja tā izmisīgi, bet viņa esot brālis iepriekšējā vakarā gājis cauri un tad redzējis, ka jauniešu barš sēdējis tur un lietojuši alkoholu un aicināja vēl to vīrieti, bet viņš nevienu neatpazinis. Sāp tā sirds, ka tu dari tā kā labu sabiedrībai, bet redz, kā mēs saņemam pretī un pēc tam jau grūti tur to visu tik galā. Sabojāts arī Birzītes teritorijā esošais tiltiņš, tam norauta marga. Biedrībā Holista skaidro, ka šī nav pirmā reize, kad Birzītē uzdarbojas vandaļi. Arī iepriekš esot bijuši dažādi iekārtu un infrastruktūras bojājumi, bet tajos gadījumos biedrības pārstāvjiem izdevies atrast vainīgos un ar viņiem vienoties par risinājumu.
man te bija kaut kādi 3 gadi atpakaļ, būdiņa visa izcelta un izgāsta. Un mēs viņus beigās pieķērām, jo sapratām, ka tie jaunieši tur brauc, un viņi viens otru tur tā kā nodeva. Un es viņiem pateicu, nu tā kā vajag visu sakārtot risināt, ja nesniegšu policijā ziņas. Viņi momentā otrā dienā man atzvanīja visu un visu sakārtoja paši. Cik jau var mēs paši risinām? Ņemot vērā, ka šoreiz biedrībai nav izdevies noskaidrot iespējamās vainīgās personas, par vandālismu ir uzrakstīts iesniegums valsts policijā. Nevalstiskā organizācija Holista atpūtas vietu Birzītē izveidojusi ieguldot savu finansējumu un piesaistot arī projektu līdzekļus, bet ikdienā bieži vien nācies novērst negodprātīgu atpūtnieku radītos bojājumus. Tādēļ biedrības pārstāvji aicina iedzīvotājus ziņot par atpūtas vietā manītām aizdomīgām darbībām, kā arī mēģināt fotoattēlos fiksēt vandaļus vai viņu transportlīdzekļu numurus. Jēkabpils novada pašvaldības kapitālsabiedrības SIA Jēkānamu pārvalde valdes locekļa amatam ir pieteikušies 7 pretendenti, informē pašvaldības izpilddirektors Uldis Skreivers. Kandidātu vidū ir 5 vīrieši un 2 sievietes. Daļa ir no Jēkabpils novada, tostarp vietējo pašvaldības iestāžu un kapitālsabiedrību vadības pārstāvji. Ir arī daži pretendenti no citiem novadiem. Pēc lieldienām, 3. aprīlī, konkursa komisija izvērtēs kandidātu iesniegtos dokumentus, kas apliecina izglītību un darba pieredzi, un virzīs uz nākamo kārtu tos pretendentus, kuri atbilst prasībām. 2. kārtā komisija veiks pārunas ar kandidātiem klātienē, atbilstošāko personu virzot apstiprināšanai namu pārvaldes vadītāja amatā. Plānots, ka jaunais vadītājs tiks oficiāli apstiprināts tuvākā mēneša laikā. Jau informējām, ka līdzšinējā namu pārvaldes vadītāja Elita Freija no amata aizgāja saistībā ar dzīvesvietas maiņu. Jēkabpils reģionālajā slimnīcā 24. martā izņemta un uz izmeklējumiem nosūtīta 1. ērce. Slimnīcas valdes loceklis Kaspars Čanders atzīmē, ka šogad, salīdzinot ar citiem gadiem, 1. ērce konstatēta ļoti vēlu. Savukārt Latvijā 1. ērce šogad izņemta marta sākumā Latvijas infektoloģijas centrā. Pērn valstī ar ērču encefalītu sasirguši 262 iedzīvotāji, kas ir par 10 cilvēkiem vairāk nekā 2022. Gadā. Arī sastamstība ar Laima slimību palielinājusies. Pērn reģistrēts 281 sastamšanas gadījums, kas ir par 9 vairāk nekā gadu iepriekš. Pagājušo gadu reģistrēti arī 2 erlihiozes gadījumi. 29. martā un 1. aprīlī Jēkabpils pilsētas autobusos paredzētas izmaiņas. Autobusi kursēs pēc svētdienas grafika. Tas nozīmē, ka pirmais maršruts, kas kursē no galapunktiem poliklīnika, ceļu satiksmes drošības direkcija, nekursēs. Iedzīvotājiem nebūs pieejams arī 2. autobuss, kura galapunkti ir poliklīnika un pils rajons. Neaties autobusi 4. maršrutā, kas ved no Salas kultūras nama līdz Ābaļu pamatskolai un otrādi. Tāpat arī 6. un 7. maršrutā svētku dienās autobusi nekursēs. Korekcijas šajās dienās būs arī 3. un 8. maršrutā. Savukārt 9. un 5. autobusā Jēkabpils autobusu parks izmaiņas nav paredzējis. Ar visiem autobusu maršrutiem un to attiešanas laikiem var iepazīties Jēkabpils autobusu parka mājaslapā. Līvānu novada pašvaldībai apstiprināts projekts viedo apgaismojuma tehnoloģiju uzstādīšana Līvānu novadā, kas paredz samazināt siltumnīca efekta gāzu emisijas un uzlabot energoefektivitāti Līvānu publisko teritoriju apgaismojuma infrastruktūrā. Projekts tiks īstenots Līvānos, Upeniekos, Sutros, Rudzātos, Zundānos, Jaunajā Muižā un Rožupē. Uzstādīšanas darbus plānots pabeigt līdz šā gada beigām. Projekta kopējās attiecināmās izmaksas ir plānotas vairāk nekā 283,6 tūkstoši eiro un pašvaldībai izdevies piesaistīt finansējumu 65% apmērā. Pārējo finansēs Vietvara. Gulbenes sporta centrā norisinājies Latvijas čempionāts spiešanā guļus veterānēm un veterāniem. Jēkabpils sporta centra komanda ieguvusi 60 punktus un godalgoto 2. vietu. Piedalījās teju 100 dalībnieku un tika pārstāvēts 21 sporta klubs. Līdz ar senioriem Gulbenē savus spēkus valsts meistarsacīkstēs spiešanā guļus pārbaudīja arī jaunie sportisti un sportistes. Komandu vērtējumā Jēkabpils jaunieši ieņēma 2. vietu, bet juniori 3.
Paralēli valsts čempionātam Gulbenē norisinājās arī novada čempionāts Latvijas kausa posma statusā. Šajās sacensībās komandu vērtējumā uzvarēja Jēkabpils sporta centrs. Vairāk nekā 20 seniori pulcējās biedrības Vidusdaugavas NVO centras struktūra vienībā dienas centrs kopā būt. Dalībnieki piedalījās konkursā par trešās paudzes universitāšu izveides vēsturi. Atveseļošanas un noturības mehānismu projekta vadošā eksperte Tatjana Azamatova stāstīja klātesošajiem par projekta izveidi citviet pasaulē. Trešās paudzes universitātes ir pieaugušo neformālās izglītības iniciatīva, kura piedāvā izglītošanos pensionētām personām un ikvienam interesentam, kas uzskata sevi par senioru, jeb trešās paudzes pārstāvi. 30. martā pulksten 10. Salas vidusskolas sporta zālē būs lieldienu florbola turnīrs 5x5. Piedalīties var ik viens florbola cienītājs. Komandām jāpiesakās līdz 29. marta pulksten 21. 30. martā pulksten 17. Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu un tikšanās zālē norisināsies dzejas un mūzikas cikls Dzejas arborētums kopā ar dzejnieku Arvi Viguli. 31. martā no pulksten 9 līdz 15. Jēkabpilī Kenaparkā būs lieldienu svinēšana un lielās dienas raibēs pavasara tirgus. Pasākumā būs rotaļas, dejas, visiem iemīļotās lieldienu tradīcijas, sportiskas aktivitātes un citas nodarbes. Savus amata darinājumus un mairažojumus andalēs tuvi un tāli tirgotāji raibajā pavasara tirgu uz Dambja ielas un Kenaparka teritorijā. 31. martā pulksten 11. Biržu tautasnamā norisināsies lieldienām veltītas aktivitātes visas dienas garumā. No rīta tautasnamā būs lieldienām veltīts dambretas turnīrs, kur dalībnieki tiks sadalīti trīs vecuma grupās. Pulksten 12. Pie Biržu tautasnama svinētāji aicināti uz dažādām aktivitātēm, bet 16. Tautasnamā tiks rādīta animācijas filma Bērniem Baisule. 31. martā pulksten 13. Viesītes evaņģēliski luteriskajā baznīcā būs klausāms lieldienu koncerts. Savukārt 1. Aprīlī Muzeja Sēlija parkā norisināsies pasākums lieldienu trakumi pūces skolā, līdzi jāņem krāšņas lieldienu olas. 1. aprīlī pulksten 13. Aknīstē bērnu un jauniešu centra struktūra vienībā norisināsies pasākums ģimenēm ar bērniem lieldieniņas joku dienā. Būs dažādas aktivitātes kopā ar bērnu centru Palla un koncerts. Līdzi jāņem lieldienu olas, kuras tiks izmantotas gan izstādei, gan ripināšanai. 31. martā un 1. aprīlī daudzos Jēkabpils novada pagastos notiks lieldienām veltīti pasākumi. Tādi būs piemēram Zīlānos, Salā, Gārsenē, Atašienē un citos pagastos. Ar visiem veltītajiem pasākumiem var iepazīties Jēkabpils novada kultūras pārvaldes mājaslapā. No 1. līdz 30. aprīlim Sēlpils tautasnamā varēs aplūkot viesītes mūzikas un mākslas skolas un Salas mācību klases audzēkņu darbu izstādi. 1. aprīlī pulksten 16. Krustpils kultūras centrā izskanēs koncerts Uz gaismu ved mans ceļš. Pavasarīgs sveiciens! Vai tu esi gatavs pati terases sezonas atklāšanai? Aicinām tevi 6. aprīlī ar visu ģimeni apmeklēt mūsu pats terases sezonas atklāšanas svētkus. No pulksten 10. līdz 14. katram būs iespēja izgatavot savu putnu būrīti. Uz vietas būs iespējams uzzināt visu nepieciešamo par terases dēļiem, kā arī tos iegādāties ar 25% atlaidu. Tiekamies 6. aprīlī tev tuvākajā pata veikalā.